Balkānu valsts, Kosova un Maķedonija, bijušās Dienvidslavijas republikas zemes mūsu volejbola izlases apmeklē, jo pēc 100. Gada pārtraukuma tā atkal spēlē Eiropas līgā. Šobrīd spēkus pārbaudām Eiropas sudraba līgā. Eurolīgā ļanās ocim važins, to stēs nožemožem palūcēt īgra. Eiropas līga mums ir svarīga, jo tajā gūstam spēļu praksi. Jo vairāk, jo labāk. Ja iekļūsim fināla četrniekā, tad grupā būsim nospēlējuši 6 spēles un fināla turnīrā vēl 2. Mums tas ir ļoti svarīgi. Mums ir nepieciešams vairāk spēles ar citām valstu izlasēm, lai arī kādas viņas būtu, piemēram, Kosova. Kosova nesen sākus ir spēlēt vispār. Eiropas apritē nesen ir iegājusi ar volejbolu, bet tāpat Austrija, Maķedonija, tās diezgan labas spēles un ļoti noderīgas mums kā izlasēji, jo parasti spēlējot tikai Eiropas čempionāta kvalifikācijas kārtas, ar tām spēlēm ir mazliet pa maz tās spēles. Arī tas, ka, piemēram, man personīgi šogad es varbūt tik daudz nespēlēju klubā, un tagad ir tā iespēja, ka ir tiešām gribās spēlēt, un tā viens ir spēlēt tur draudzības spēles, pārbaudes turnīrs, kas, teiksim, tā neko daudz nenozīmē, bet tās oficiālās spēles noteikti ir vajadzīgas gan pieredzei, gan pašiem sajust to spēles garšu un nostiprināt to spēles kvalitāti. Ar Latvijas izlases atgriešanos Eiropas līgā sāks arī jauns posms Latvijas volejbolā, jo izlasē pēc liela pārtraukuma ir jauns treneris. Tas ir igaunis Avo Kēls. Mani apmierina darbs aizsardzībā un blokā. Tieši tā mēs arī uzvarējām spēcīgos pretiniekus Austriju un Maķedoniju. Bijām labāki blokā un aizsardzībā. Tad, kad gatavojamies konkrētajai spēlei, tad mēs treniņos darām tieši tās lietas, cenšamies darīt, ko mēs darīsim spēlē. Respektīvi, tas sākums sastāvs, kas ies spēlē, tie spēlē aizsardzībā tā, kā būtu jāspēlē spēlē. Un līdz ar to otrs sešanies, kas ir pretējā laukuma pusē, tie cenšās izpildīt tās lietas, ko darīs it kā mūsu pretinieki, kā provizoriski. Pjāvotie treniņi nav varbūt tādi, kad mūs nodzem līdz galam, bet ir treniņi, kur viņš vairāk stāst runā, un tad mēs tā taktiski vairāk kaut ko daram, nav tā intensitāte tik augsta. Taču es domāju, katram ir savs specifikas, un kādam tas varbūt patīk vairāk, kādam mazāk, bet man pilnībā apmierina. Avo valstsvienībai piesaistīs arī fiziskās sagatavotības treneri Tarmo Tītu. Viņš trenē arī igauņu rallists un tenisisti Aneti Kontaveitu. Viņa nu pat French Open aizkļuva līdz 8-daļfinālam. Pie viņa arī treniņi ir pavisam savādāk, kāda bija iepriekš. Personīgi es pirmajos treniņos, kad piedalījos tieši pie Tarmo, tad bija tā, ka bija ļoti daudz vingrinājumu, kuras vispār nekad savas karjeras laikā nebija taisījis, un likās, wow, tā jaunas vēsmas, jaunas asiņas, un tas tikai uz labu. Latvijas izlasē šobrīd par konkurences būtu grēks sūdzēties, turklāt Avo Kēls devis iespēju vairākiem jaunajiem spēlētājiem. Visi jaunie, Atvars, Ozoliņš, Edvīns, Skruders. Viņi arī ar savu darbu treniņos, savu attieksmi parāda to, ka viņi var spēlēt. Viņi arī jebkurā brīdī var izkonkurēt jebkuru piemēram, no uzbrucējiem. Tas pats Atvars, Ozoliņš. Viņiem jāstrādā visu vasaru. Ja viņi to darīs, tad pēc 3-4 gadiem spēlēs galvenās lomas izlasē. Tas ir ļoti pozitīvi, ka ņem jaunos spēlētājus, un mēs esam tur savās komandās līderi un nospēlējam to sezonu, un neviens mums maz neinteresējās. Te izrāda interesi, dod viņiem iespēju, savādāk mazums. Ja viņiem šo iespēju nedod, tad varbūt dažs labs no viņiem izdomāt, kādi jēgi man vairāk spēlēt, es atmetu ar roku visam un daru visam kaut ko citu. Bet te ir tā interese, un līdz ar to viņam reiz lielāk apetīt, vairāk trenēties, vairāk sev pierādīt un darboties tālāk. Eiropas līgā Latvijai panākumi visās līdzšinējās 5 spēlēs. Tas lielā mērā pateicoties pozitīvajai atmosfērai komandā. Atmosfēra ir kaujinieciska un strādīga. Tas ir ļoti svarīgi. Mēs tam mākam viens otru paļa paraut uz zove, tur ir kādi joki izspēr.
Un es domāju, tas tikai vienīgi palīdz. Tas palīdz izveidot to komandas garu, to pozitīvu atmosfēru, kas mums ir gan laukumā, gan ārpus laukuma pārbraucienos. Tā kopā sabraukšana ir izlastes. Viss ir pazīstams viens otram, un tas vēl plusā ir tāds liels gods. Un tad, es domāju, te jau nav par ko bērāties. Visi, mēs darām visu to, kas mums patīk, un tāpēc arī mēs kopā ejam uz kaut kādu to mērķi, un tikai ar pozitīvām emocijām.